atņemt varu pašlaik Rīgā valdošajiem spēkiem. Šodien izvērstu piedāvājumu par Rīgas attīstību plašākai publikai sniedz partija vienotība, kas joprojām cer, ka visas labējās partijas startēs kopā. Vai šāda iespēja joprojām pastāv, skaidrojumā dar Līcīte. Vienotība šodien pulcējās ideju fórumā, lai iepazīstinātu ar partijas redzējumu par Rīgas nākotni un iezīmētu vēlēšanu programmas vadlīnijas. Pie galdiņiem Rīgas dizaina fabrikā pulcējušies nozara eksperti, kur uzsver, ka Rīgas potenciāls nav novērtēts, un galvaspilsētā ir visas iespējas būt gudras ražošanas pilsētāji, ne tikai tirgošanās centram. Vairāk runātāji veltīja kritiku pašreiz Rīgā notiekošajam. Tas, kas notiek šobrīd Rīgā, tas ir vienas personas kults. Tas ir mēģinājums atšķelt Rīgu no pārējās Latvijas, apšaubīt latviešu valodas statusu, šķelt Latvijas sabiedrību. Kā zināms, vienotība kā savu mēra kandidātu, Rīgas mēra amatam virza Sarmīte Ēlerti, kuru joprojām nebauda plašu popularitāti sabiedrībā. Viņas vīze ir par Rīgu aktīvu reģionu centru un svarīgu punktu Ziemeļa Eiropā. Attīstīt gudru ražošanu un pakalpojumus ar augstu pievienoto vērtību, kvalitatīvu izglītību, labas pārvaldības principus un efektīvu transportu. Piemēram, partija roseņ, ka sabiedriskajā transportā būtu jāpāriet uz stundas biļeti, lai cilvēkiem, kur dodas uz darbu ar diviem vai trim transporta līdzekļiem, nebūtu jāmaksā vairāk kārt. Ēlerte arī atklāti paudu viedokli, ka uzņēmums Rīgas satiksme un arī brīvosta ir Rīgas melnie caurumi, kuros nekontrolēti pazūd nauda. Katrs no 280 tūkstošiem strādājošo rīdzinieku gadā vidēji caur nodokļiem samaksā Rīgas satiksmei 215 latu. Vēl pirms viņš kaut vienu reizi ir iekāpis tramvajā. Tātad arī rīdzinieki ar 300 latu algu subsidē 4000 latu pensionāru Anda Bērziņu brīvbiļeti. Tas nav nedzmērtiecīgi, nedztaisnīgi. Premjers Valdis Dombrovskis uzsvēra, ka vienotībai kopā ar pārējām labē centristajām partijām ir labas izredzes uzvarēt pašvaldību vēlēšanās Rīgā, bet Ēlerte kapacitātes un nostājas ziņā esot viena no spēcīgākajām kandidātēm, kas ir katri bijuši. Lielu kritikas deva valdības vadītājs veltīja esošajai Rīgas varai. Jāatzīst, aizvien vairāk kļūst redzams tas, ka pašreiz šis Ušakova šlesarība, tagad modificētais Ušakova Amerika tandēms, Rīgas mērogā cenšas atkārtot to, ko Kalvīšu valdība un Tautas partija pirms vairākiem gadiem centās īstenot valsts mērogā, gāzēšana līdz grīdai, trakno gadu solīšana, dzīvošana pār saviem līdzekļiem. Labāks izredz uzvarēt vēlēšanās būtu vairākām labējām partijām, startējot kopā. Kulāro šādu iespēju jau krietnu brīdi meklē vienotība ar Reformu partiju. Pirms tam gan Reformu partijas valdē, gan domē, iepriekš lielā vienprātībā tika pieņemts lēmums nestartēt kopā ar vienotību. Tie lēmumi, kas ir pieņemti līdz šim, tie ir spēkā un jābūt, protams, ir kaut kādiem jauniem apstākļiem, lai šos lēmumus pārskatītu. Tātad jautājums ir, protams, atkarīgs no Rīgas nodaļas un valdes, vai viņi uzskatīs par nepieciešamu šo jautājumu vēlreiz atvērt un apspriest. Vienotība ir atvērta gan tādam risinājumam, gan arī veidot koalīcijas pirms un pēc vēlēšanām. Tā kā visi risinājumi ir iespējami, mums vienkārši jāsēž jārunā. Neoficiāli zināms, ka līdz šim Reformu partijas iecerētais mēra amata kandidāts Daniels Pauļuts vairs nevēlas kandidēt šim amatam, lai nezaudētu ministra amatu, lai arī šāda prasība ministriem nav likumā noteikta. Neoficiāli zināms, ka Reformu partija vēl cer pierunāt Pauļutu, vai arī amatam varētu virzīt kādu līdz šim ar Reformu partiju nesaistītu kandidātu, taču pagaidām neviens no uzrunātajiem vēl nav devis savu piekrišanu. Vaicāt, vai Ēlerte varētu atkāpties no kandidēšanas mēra amatam, ja būtu apvienotais saraksts un tiktu piedāvāts cits kandidāts, viņa uzsver, ka mēra amats pienāks vēlēšanās uzvarējušai partijai. Tas saraksts, kurš es vairāk balsts iegūst vēlēšanās, no tā būtu loģiski nāk mēra kandidāts. Es runāju par labies centriskajām partijām, bet, protams, ja tas būs lietas labā, un tas būs vienīgais iespējamais risinājums, lai šo koalīciju izveidot, kāpēc ne? Ēlerte uzsver, ka nākamās pašvaldību vēlēšanas būs vēsturisks, jo būšot izvēles starp veco un jauno Rīgu, ko partija izvēlējusies sev par saukli vēlēšanās. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija. Tieši pēdējā laikā tik bieži pieminētās augstākās izglītības padomes 4 gadu pilnvaru termiņš beigsies jaunā.